visas grīdas slapjas, ūdens tek no griestiem, visi griesti vienkārši šļācās ūdens, liekas, ka vienkārši ēka ir bez jumta. Plauktos atrodas dažāda veida tieši ar Jelgavas pilsētu, Jelgavas novadu saistītie dokumenti. Jelgavas arhīva direktorei šīs dienas ir kā īsts murgs. Visa divstāvu ēka ir mitruma pārņemta. Lai glābtu Latvijas vēsturē būtiskās liecības, telpas nemitīgi tiek veidinātas, darbojas iekārtas. Dokumenti ir arhīviski vērtīgi šeit. Mēs uz doto brīdi veicam visus aprēķinus, visus zaudējumus, bet to, ka ir vakar pārvietotas 200 dokumentu kārbas, kas tika apludināts ar ūdeni mitras, ja, to mēs varam apliecināt. Tie dokumenti, kas aizvest uz Rīgu, nodot restaurācijai. Izmirkušo dokumentu klabāšanā iesaistījušies restaurātori, kuriem priekšā grūts darbs. Nu, tie bojājumi ir vietā tekstu izplūdumi, ir neliela lapu deformācija, bet nu, to neizdosies pilnībā novērst, bet informācija ir salasāma un nav zudusi. Jelgavas arhīvā dokumenti atradās īpašās uzglabāšanas kastēs, bet no lielā mitruma tās vienkārši ir izšķīdušas. Plūdi ir pēdējais punkts tam, lai beidzot sāktu risināt samilzušās problēmas. Ēka bija neatbilstoša arhīvu mērķiem, bet pēc plūdiem situācija ir kritiska. Darbinieki nav droši šeit, jo ēka plaisā un ēka praktiski ir avārijas stāvoklī. Jumts ir jāmaina, bet viss apstājās pie finansējuma. Aplēsts, ka jumta remonts izmaksātu aptuveni 150 tūkstoši eiro. Sadarbībā ar Kultūras ministriju tieko domāts par Zemgales reģionālu arhīvu pārcelšanu uz Rīgu. Sastādot nākamā gada budžetu, tomēr vajadzētu budžetā arī iezīmēt pozīcijas arī konkrēti telpu Rīgā. Izbūvēja, jo mums ēka ir, ēkā arī ir ieguldīts arī pietiekoši daudz, bet ir jāiegūt arī pietiekoši daudz arī glabātavu izbūvē. Cik izmaksās samirkušo dokumentu glābšana vēl nav aplēsts. Tāpat nav zināms, kad būs kāds konkrēts risinājums Zemgales reģionālajiem arhīvam, kas dibināts 1940. Gadā. Ilze Daukantes-Terģe, Igors Štolts, Zemgales reģionālā televīzija.